Es izvēlējos Bachu, jo Bachs ir visgrūtākais komponists, ko atskaņot. Tam ir tik dažādi veidi, kā atskaņot, un es domāju, ka tas ir ļoti labi pie vairākiem pedagogiem iet ar Bachu, lai uzņemtu vairāk informācijas un izvērtēt iespējas un savas iespējas un redzēt, kas strādā vislabāk tev. Es vēl meklēju. Bachs ir traks komponists. Es vēl meklēju, es vēl eksperimentēju, kā mans rokas strādā. Ar šito ir visa mūža bez mazai. Es no sākuma gribēju sitamos instrumentus spēlēt. Es teicu maniem vecākiem, ka es gribu bungas spēlēt, bet viņi teica, ka nē. Man beigās aizdeb pie violas, lai pamēģinātu. Es beigās ļoti iemīlējos ar šo instrumentu. Es nevaru iedomāties man dzīvi bez tā. Manuprāt, tas ir vislabākais, kas ar mani noticis manā dzīvē. Es vēl domāju, vai es gribētu vairāk kameru mūzikā darboties vai orķestra mūzikā. Man ļoti patīk orķestrī spēlēt. Ja runa ir par orķestriem, tad mans sapnis ir Berlīnas filharmoniķi. Citādāk man vēl nav nejausmas. Tad jau redzēsim.